Te valsts policija turpina meklēt 1981. Gadā dzimušo Mārtiņu Sesmani, kurš vakar ap pulksteni 5. pēcpusdienā izbēga no policijas transporta līdzekļa Sarkandaugavā. Mēs esam sazinājušies ar Rīgas reģiona pārvaldes krimināla policijas pārvaldes priekšnieka vietnieku, otrā biroja priekšnieku Denisu Judajevu. Labrīt! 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 Jā. Vakar pusē tā jaunākā valsts policijas informācija bija par to, ka vīrietis iespējams pārvietojas par Rīgas centru. Kāda šobrīd ir jaunākā informācija par viņa iespējamo atrašanās vietu, par izbēgušu atrašanās vietu? Nu, šobrīd situācija ir sekojoša. Nakti tika atcelts plāns Lazdē, ja? Tad meklēšanas pasākumi norisināsies Rīgā, Rīgas centrā attiecīgi, un tad rajonos Purciems, Pļavnieki. Un tad turpināsim arī meklēt šo personu arī Sarkandaugavā. Un tad šobrīd mēs pielietojam dažādas metodes, ja, nu, par metodēm un to izvēlēs plašāk šobrīd nestāstīšu, ja. Bet jā, meklēšana viņa joprojām ir aktuāla. Par bēgšanu no konvoja krimināla policija ir uzsākts kriminālu procesu. Un attiecīgi arī par šo faktu arī tiks uzsākt arī dienesta pārbaude. Jā, nu, cilvēks noteikti interesē, vai arī šodien varētu būt gaidāmi šādi satiksmes sastrēgumi, kā mēs redzējām kadros no vakardienas, kad mašīnas arī tika apstādinātas un pārbaudītas? Šobrīd tik plaši pasākumi, tik liela mēroga nav nepieciešami, un es domāju, ka sabiedrība, es ceru, nu, es ceru un es pārliecināts var justies tā kā labi un sastrēgumi nu, tikai ierastajā dienā un saistība tieši ar meklēšanas pasākumiem nekā šodien netiek plānots. Jā, sākotnēji valsts policija vērs uzmanību, ka aizmukšanas brīdī vīrietiem rokas bija saslēgtas, roku dzelžos nebija arī apavu. Sabiedrībai noteikti interesē, kā vispār viņš varēja aizbēgt no policijas mašīnas? Nu, šobrīd, kā es jau teicu, es plašāk nekomentēšu, ja, pēc dienesta pārbaudes mēs vērtēsim visus tos momentus, ja, kāpēc vispār tas notika, ja, un izdarīsim attiecīgus secinājumus. Nu, un, protams, es izvairīšos no vērtējumiem, un tā kā pagaidām tā. Jā, nu, skaidrs, ka tas tiks izvērtēts, mēs arī gaidīsim jaunāko informāciju par to, bet vēl sabiedrībai, protams, ļoti interesē, kādus noziedzīgus nodarījumus tad īsti šis cilvēks bija paveicis, cik bīstams viņš ir? Es viņu novērtētu, ka vidējā bīstamība, ja cilvēks, tad faktiski viņš agrāk tiesāts par zādzībām un par laupīšanām, respektīvi par mantiskiem noziegumiem, ja, un tad attiecīgi arī par narkotisko vielu nelikumīgu apreti. Un līdz ar to es neteiktu, ka viņš ir ļoti bīstams, ja, bet viennozīmīgi sabiedrībai personam, ja kāds viņu pamana, nu, iesaistīties aizturēšana nevajag, obligāti jāzuņo policijai, arī jaņem vērā to, ka viņam jau izdevās dabūt apavus, ja, nu, to, ka mēs zinām no vakardienas, ja, no sākotnēja viņš bija bez apaviem, tad, kad aizbēgā un rokas viņam bija saslēgtas apūkstin, 19. Uz vakardienu, ja tad viņam roku dzelži vēl bija, un rokas bija saslēgtas, bet šobrīd es tā tik pārliecinoši neteiktu, bet es aicinātu pievērst uzmanību tai pēdējai bildei, ja, kur bija nosautīta mas medijām. Un personu aprakstam un tam apģerbam, ja tad viņš kausnas miesas būs, vidēja auguma, tad viņam tas tumšās bikses, nu tad viskas redzams tajā bildā, ko mēs uzņemam no video nobraušanas kamerā. Vai šis cilvēks varbūt agresīvs? Es tā neteiktu, nē. Skaidrs, mēs sakosim līdz, protams, un skaidrs, ja kāds pamana viņam līdzīgi cilvēki, tad ir jāzvana uz valsts policiju pa tālruni 110, jo katram pašam nevajadzētu mēģināt viņu aizturēt ar saviem spēkiem, kā jūs arī apstiprinājāt. Paldies šorīt par sarunu. Paldies, Lielis. Jā, paldies jums. Paldies. Jā, vislabu. Rīgas krimināla policijas priekšnieku pienākumu izpildītājs Denis Judajevs šorīt vēstīja aktuālo par šo aizbēgušo cilvēku vakarā 5. pēcpusdienā. Jā, un vēlreiz atgādināsim, tātad policija turpina meklēšanu. Operācijas Lazda ir pārtraukta, bet tagad meklēšana notiks citā veidā, jo projām vairākos Rīgas mikrorajonos. Un, jā, kā jau vairāk kārt minējām, ja pamanat cilvēku, kas atgādina meklējamo, nekavējoties, informējiet policiju, zvanot uz